Šajā reizē aiz slēgtām durvīm sanāk Saeimas aizsardzības komisija. Nākamajam iesaukumam dienestam pieteikušies ap 250 jaunieši, bet nepieciešami 480. Tagad tiek plānots, kā 23. Janvārī notiks izloze, nosakot, kuriem jauniešiem dienests būs obligāts. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garsons norāda, ka visi nepieciešamie ministru kabineta noteikumi ir pieņemti un jau lemts, kāda būs atlases sistēma šajā iesaukumā. Saraksts ar jauniešiem, kuri piedalīsies, kā saka ministrijā, loterijā, tūdaļ tiks gatavots. Līdz tam brīdim mums ir jāatlasa no dažādām sistēmām. Faktiski jaunieši, viens, kas ir 18-gadīgie, kas nemācās vairāk, tad 19-gadīgie, kas pabeigs. Un attiecīgi plus jāatlasa arī tos, kas ir ar invaliditāti. Katram jaunietim tiks piešķirts kartas numurs un kā gluži loto spēlē, tiks atlasīti iesaucamie no visiem Latvijas novadiem. Tagad jau skaidrs, ka ir vairākas iespējamās ķībeles ar šo plānu. Komisijas priekšsēdētājs Raimunds Bergmans uzsver, ka iepriekšējos iesaukumos, kuros jaunieši pieteicās brīvprātīgi, puse atbira veselības problēmu dēļ. Viņš arī piemin ārvalstu pieredzi, ar ko varētu saskarties arī Latvijā. Piemēram, Austrijā šobrīd apmēram 45% no iesaucamajiem izvēlās alternatīvo dienestu. Un tas laikam ir kaut kāds tomēr rādītājs, par kur arī ir jāizdomājas, kāpēc tieši Austrija un kāpēc ir tik liels atšķirībā no citām valstīm. Bijusī aizsardzības ministra un tagad aizsardzības komisijas deputāte Ināra Mūrniece pauš, ka par problēmām tās saukt nevar. To visu ar laiku var atrisināt. Un ja veselības stāvoklis ir neatbilstošs dienestam mehanizētajā kājnieku brigādē, jāveido jaunas. Jādomā arī par jauniem apvāršņiem, piemēram, tas būtu IT vienības, kiberaizsardzības vienības. Tie būtu dronu operatori un domāju, ka sākot analizēt dienesta veidus, tas būtu ļoti jāpaplašina. Netaupo spēkus, veselību un dzīvību! Savukārt aizsardzības ministrija kā lielāko šķērsli pašlaik redz jauniešu sasniedzamību. Ne visiem izveidotas elektroniskās adreses. Ministrijā gan pauž, ka šo un citus šķēršļus varēs vērtēt tikai pēc pirmā obligātā iesaukuma. Plānots, ka 23. Janvārī tiks izlozēti starp 600 un 700 jauniešu, kurus saņems pavēsti par ierašanos uz veselības pārbaudi. Iesaucamo skaits izvēlēts ar rezervi, paredzot, ka daļu nevarēs uzņemt veselības vai citu apstākļu dēļ. Arvien. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Arvien.